Šis ir process, uz ko es aicinu, tas ir sākums, nevis gals. Gals būs tāpat tās visiem skaidrs. Šādi nedēļas vidū premjeras Krišānis Kariņš komentēja savu ieceri sākt piecu partiju lokā sarunas par vairākām tēmām, taču vēl izvairīdamies to saukt par koalīciju. Ceturtdienā, kad notika divas saimas sēdes, otrajā no tām apvienotais saraksts Nacionāla apvienība un jaunā vienotība nobalsoja pret Kariņa un līdz ar to arī valdības demisiju, četru partiju vadība saņēma ielūgumu piekdien pēcpusdienā tikties ministru kabineta bibliotēkā, lai pieci tā spriestu par to, kā Latvijai atrisināt problēmas ar darba spēka trūkumu. Edgars Rinkevičs valsts prezidenta amatā kopā ar jauno vienotību ievēlējušie progresīvie un zaļo un zemnieku savienība jau pēc Kariņa publiski paustās idejas paziņoja, ka sarunām pieci tā piekrīt. Tas nemainījās arī ceturtdienas vakarā, kurā abas partijas nobalsoja par Kariņa tagadējās valdības gāšanu. Par 42 pret 53 atturas nav. Lēmuma projekts nav atbalstīts. Labprāt iesim un piedalīsimies šajā procesā. Ceram, ka tās patiešām būs piecu partiju sarunas. Tas jautājums, kas ir izvirzīts priekšplānā, ir nodarbinātības jautājumi, kas neapšaubām arī mums kā progresīviem no dažādiem aspektiem. Protams, nonākam arī pie jautājuma par to, kā mēs varam, piemēram, mūsu jaunu uzņēmumos vai augstu tehnoloģiju uzņēmumos nodrošināt augstu kvalificētas darba rokas, kas nav pieejamas šeit Latvijā. Par visiem šiem jautājumiem esam gatavi atklātai diskusijai, cerams, pēc iespējas plašākā formātā. Ja kāda no esošajām koalīcijas partijām atsakās piedalīties, kas, kā jūs to tulkotu vai ko tas nozīmē? Es to tulkoju kā vājumu pazīmi, ja tu nespēji cīņpilni apsēsties kopā ar politiskajiem konkurentiem pie galda. Nevienam no viņiem no 51 balsslē viņi varētu atļauties tik augstprātīgu rīcību un nepiedalīties tādās sarunās. Vai arī, ja viņam šiek tie jautājumi maz svarīgi, es tā nedomāju. ZZS un progresīvi ar jaunās vienotības pārstāvjiem Kariņa vadībā bija tikušies jau pagājušajā nedēļā. Pēc sarunām stāstot par to, ka pozīcijas daudzos jautājumos esot tuvas un sadarbības iespējas labas. Savukārt gan apvienotais saraksts, gan Nacionālā apvienība no valdības nama bibliotēkā notikušajām konsultācijām laukā nāca ar stingru viedokli, ka nekāda koalīcijas paplašināšana neesot vajadzīga. Tā vietā būtu nepieciešamas sarunas trietā vai pat kāds dažu dienu kopīgs seminārs visiem koalīcijas deputātiem un ministriem. Tas, ka premjers nolēma šo piedāvājumu ignorēt un rīkot piecu partiju sarunas, manāmi sadusmoja Nacionālo apvienību. Tas pārstāvis Jānis Dombrovs uzreiz pēc valdības izturētā neuzticības balsojuma pauda neizpratni, kāpēc Kariņam būtu jāaicina uz tikšanos savi gāzēji. Tas aicinājums, nezinu, varbūt kaut kāda kļūda no premjera biroja iznāca ārā, jo vakardienas sarunās ar premjeru bija runa par to, ka trīs valdību veidojošās partijas varētu tikties. Zaļo zemnieku savienība un progresīvie šodien mēģināja izteikt neuzticību Krišānim Kariņam. Un būtu dīvaini šādā situācijā sēsties pie viena sarunu galda un mēģināt tevot kaut kādu sadarbības formātu ar viņiem. Ir valdība veidojošajām partijām jāpārunā problēmu jautājumu, jāatrod risinājums, un tad var meklēt dažādās frakcijas padomēs plašāk atbalstu vienai vai otrai iniciatīvai. Arī apvienotā saraksta frakcijas vadītājs Edgars Tavars skaidroja atteikšanos doties uz Kariņa organizēto tikšanos. Atgādina par savu šonedēļ paustu aicinājumu koalīcijas partneriem izrunāties trietā. Ejam secībā, mums ir trīspusēja sanāksme, ja šo iniciatīvu savās rokās neņem Krišāns Kariņš, tad es runāšu ar saviem kolēģiem no Nacionālās apvienības, aicinam uz parlamentu, Saeimas balto viesu sēžu zāli un tiekamies izrunājam, kas ir šī aktuālie jautājumi papildus valdības deklarācijai. Ja kādam kaut kas nepatīk vai grib absolūti kaut ko mainīt, vai principiāli negrib par saturu runāt atklāti ne sekundi, ne dienu, ne divas, ne nedēļu, tad tā ir jauna situācija. Mums ir spēkā mūsu koalīcijas līgums, mēs pie tā pieturamies. Ja kādam ir kādas citas domas, tad atklāti godīgi pasakiet. Stundu pirms Kariņa iecerētās 15. Sarunas apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība tomēr tika uzaicināta pie premjera. Arī lai runātu par darba spēku problēmām. Stāvu augstāk apsēsties pie viena galda ar jauno vienotību progresīviem un ZZS viņi nedevās. Šo formātu nodevēja par cirku. Kariņš apgalvo, ka paralēlās sarunas šaurākā lokā viņš vairs nerīkošot, jo visām piecām viņa aicinātajām partijām esot iespēja nākt un diskutēt kopā. Politiķiem ir jāpiedalās diskusijās. Man ir šobrīd, es atzīšu, grūti saprast, kā var neatsaukties koalīcijas partneri uz premjera aicinājumu runāt par problēmu. Kas ir politiski risinājums.